Cilvēki dažkārt jautā, kāda ir tad īsti tā starpība starp hipnocoachingu, kas ir, ko es daru, un tradicionālo terapiju. Un te man jums ir jāpastāsta, ka pie manis nāk cilvēki, kuri ir gadiem gājuši terapijā. Un viņi perfekti zina, kas viņiem kaiš. Cilvēki man, kā teikt, iedod visu sarakstu, visu buķeti ar problēmām, ko viņi ir apjautuši pa gadiem, kas viņiem ir. Ka viņiem tur ir tāda un šī tāda piesaiste, un viņi jau zina, kas bērnībā ir bijis, ka tur nav pietiekoši dota uzmanība, un kad viņi visu laiku krīt toksiskās attiecībās, un cilvēki saprot, ka viņi ir mantojuši visādas zemapziņas programmas no ģimenes, no vecākiem, no vecvecākiem. To visu mūsdienās var uzzināt. Perfekti, ejiet online, visur par to ir stāstīts un izklāstīts. Tas vairs nav nekāds noslēpums, tas vairs nav brīnums. Mēs visi to zinām un esam ļoti gudri. Bet, redziet, problēma jau ir tur, ka pa spīti, ka cilvēki ir bijuši pie tiem terapeitiem un viņi ir iedavuši arī praktiskas lietas, ko var darīt. Piemēram, tur novilkt robežas, mācīties, un tad, kad tu pamani kaut kādas situācijas dzīvē, tad tur iepauzē, ievelc dziļi elpu, noskait līdz 3 un mēģina to sevi tā apstādināt, un tad nevis uzreiz rīkoties, bet bišķīt iepauzēt, un visādas metodītes ir, ko mums dod, lai mēs it kā solīti pa solīti mācītos būvēt augšā savu to pašapziņu un tas un šitas. Bet tas viss nav efektīvs. Tas strādā, bet tas procents, kas nostrādā, ir maziņš. Cilvēki gadiem mokās, pa spīti tam, ka mūsu prāts visu perfekti apjauš. Kas mums ir, it kā to risināt, it kā ir dots un zināms, bet tas ir tāds maz efektīvs. Tas ir tas pats, kas ar pīpēšanu, vai ne? Daudz zina, kā atmest var, vai ne? Metodas ir, bet daudz jau to nevar izdarīt, vai ne? Vai arī cilvēki tāpat mokās ar alkoholu vai ar ēšanas atkarībām. Mēs jau visi zinām, vai ne, kas mums kaiš un kāpēc mēs ēdam pa lielam, zinām, ka mums ir stress un tas un šitas. Mēs jau to saprotam, vai ne? Bet vai ne, to izdari īstajā dzīvē. Un redz, tā atšķirība starp to terapiju parasto, kas visu tev tur ir izskaidrojis psiholoģiskajos terminos, tu to visu saproti, un to hipnocoaching ir tāda, ka es strādāju ar emocijām, es strādāju ar taviem iekšējiem stāvokļiem, jo tas jau ir tas, kas tev liek kaut kā rīkoties. Un tas brīnumainais ir tas, ka pa spīti, ka tu vari zināt tur psiholoģiski visu perfekti izskaidrot pats, tas nedod tev nekādu iespēju to atrisināt emocionāli un šeit iekšā. Tā emocija ir ieslēgta, ka tavā ķermenī pajūti sevi. Un iedomājies kādos tur trauksmes brīžos vai darbā tur kaut kādas situācijas, parasti, kas notiek strīdi ar kolēģiem vai kad, ja tu esi uz izdegšanas robežas, vai ne, ka tev ir iekšā tāds dzinuls, burtiski trauksmes laika, vai ne, ka nevar pateikt nē un novilkt tās robežas baili, pazaudēt darbu. Vai arī vienkārši, daudz jādara un tu nevis to dari ar tādu, strādāt smagi, vai ne, periodiem, bet ja tu zini, uz kādu mērķi tu ej, vai ne, tad iekšā, ja tu esi brīvs, tad smags darbs jau nevienu nav nogalinājis, ja tādos normālos, kā teikt, vai ne, apjomos. Nogalina jau tā iekšējā nežēlīgā trauksme, tas konflikts, ar kādu mēs to daram, vai ne? Tā ir visa tā emocija, kas šeit iekšā mūs traucē. Lūk, tieši ar šiem stāvokļiem arī es strādāju. Man neinteresē tik daudz, kā tas tur ir saukts psiholoģiski. Jūsu zemapziņa jau zina, kas tas ir, kad viņš tur ir radies un kāpēc tu viņu tur pieņēmi sev iekšā kā vajadzīgu. Tu vienmēr izvēlējies to emocionālo stāvokli sev iekšā pieņemt. Tas skan it kā pretrunīgi, bet tas tā ir. Jo visticamāk un tipiski tas notiek pavisam agrā bērnībā. Bieži vien tu pat neatceries, kad tas notika un kā. Un tas ir mans darbs tevi aizvest uz turieni. Ļaut tavai zemapziņai tur aiziet. Un es esmu prasmīgs gids, kurš ir izdarījis jau pāri pa 70 sesijām ar citiem cilvēkiem. Un es tevi varu prasmīgi aizvest uz to sākotni, kur tas viss radās.
un apjaust, kāpēc tu nolēmi, ka tev ir jājūtas maziņam, niecīgam, trauksmē un viss tas pārējais. Un tad tu patiešām to vari atlaist, integrēt un sākt justies brīvs, nesasiets, iekšā mierīgs. Tas ir tas viss, ko mēs vēlamies, uz to ejam, bet nezinām, kā tur nonākt. Pa spīti tam, ka mēs zinām visu, kas ar mums ir noticis. Jā, dažreiz mēs nezinām pilnīgi visu, bet tā atkal, vai ne, pa lielam. Psiholoģija to izskaidro, bet nedod īsti precīzos, perfektos instrumentus, kā to emociju atrisināt. Un tāpēc tu vari nākt pie manis, izaugsmesterapija.com, iedošu tev brīvu konsultāciju, kuras laikā parādīšu, kā tas viss tiek darīts, un tad arī varēsim sākt strādāt.